Bet jaunais gads Latvijā sācies ar Kailsalu, kas tuvākajās dienās pastiprināsies. Vienlaikus daudzas upes joprojām izgājuši no krastiem aizvadītās gada nogalas atkušņa dēļ. Ar atskatu uz 2023. Gadu un arī prognozēm turpmākajām dienām mums pievienojas kolēģis Toms Bricis. Labrīt, Toms. Labrīt, kolēģi. Nu, laimīgi jauno gadu, mēs vēl tev neesam satikuši. Laimīgi jauno gadu jums arī. Ka tiešām. Ka tu atcerējies. Jā, pareizi. Divi spilgtākie notikumi šķiet aizvadītajā gadā. Mēs esam runājuši arī ar tevi un cilvēki daudz ir paši runājuši. Lielie plūdi, kas bija Jēkabpilī un arī Lielgraudu krusa augustā Zemgalē un Kurzemē, ir tagad jau uz pilnu gadu atskatoties vēl kas varbūt iezīmējies. Nu šie divi notikumi tiešām visspilgtākie gan, nu, postījumu ziņā, gan vizuāli ļoti iespaidīgi tie skati, kas bija gan no Jēkabpils, gan no Dobeles novada un citām vietām Kurzemē un Zemgalē augustā bija dramatiski, bet no meteoroloģiskā un klimatiskā skatu punkta raugoties, tie varbūt nav pat tie spilgtākie, jo, nu, ņemot vērā klimata pārmaiņas, kuras gribot negribot ik pa laikam kaut kur mums parādās, tad šie divi notikumi tādi, kurus tā 100% ar klimata pārmaiņām saistīt nevar, lai gan visticamāk klimata pārmaiņa ietekme uz tiem bija, bet daži citi notikumi, piemēram, tieši pirms gada, iestājoties 2023. Gadam, mums bija nevis šāds sals, bet pat plus 11 grādu siltums, un pagājušā gada 1. Janvāris kļuva par jebkad siltāko janvāra dienu, kāda Latvijā bijusi, nu, tas, nu, gandrīz, nu, neapstrīdam ir klimata pārmaiņas. Janvārī vienkārši nekad nebija bijuši plus 11 grādu Latvijā. Un līdzīgs bija augusta siltuma, karstuma rekords, karstākā nakts Latvijas vēsturē. Tā bija pirms tās lielās krusas. Iepriekšējā naktī bija ļoti tveicīgs un Salkrasta pusē Skultē, nu, varam stacijā, nekļuva vēsāks par 26,5 grādiem. Tātad nakts. Diena, kad ir 30 un vairāk grādi, tad iestājas nakts un temperatūra noslīd līdz 26,5 grādiem un tad atkal kāpju uz augšu. Par pusotru grādu šīs karstākās nakts rekords tika pārspēts un tas nav iedomājams pagājušā gadsimta klimatā. Un vēl viena tāda ilgstoša parādība bija lielais sausums pagājušās vasaras sākumā. To noteikti arī pēc aptaujas sociālajos tīklos, ko veicu, noteikti vairāk atceras cilvēki, kas dzīvo laukos, kuriem ir mazdārziņi vai kāda cita tādāk saimniecība ietekmē sausums, jo no aprīļa līdz jūnijam šie trīs mēneši kopā ņemti tik sausi arī nekad iepriekš nebija bijuši. Un šādi notikumi, kas notiek pirmo reizi zināmajā vēsturē un Latvijā laikapstākļus novēro tā visaptveroši, nu, jau gadsimtu kopš 1924. Gada, tad nu tos gan diezgan droši var pieskaitīt klimata pārmaiņām, jo plūdi Jēkabpilī nesasniedza, nebijušas apmērus, lai gan tur pietrūka tikai daži centimetri līdz lielākiem plūdiem vēsturē. Nu, netipiski, ka ziemā, bet arī ir bijušas citas ziemas iepriekš, kad tie vīžņi veidojas un jau janvārī, februārī rada plūdus. Un tāpat Lielgraudu krusa, lai arī šis negaiss 7. Augustā bija ļoti plašs un negaiss mākonis aptvēra, nu, neierasti lielus apvidus, tomēr līdzīgi krusas gadījumu vēsturē ir zināmi. Tā ka jebkurā gadījumā grūti atrast tos tādus elementus, kas neliecina par klimata pārmaiņām un arī gads kopumā trešais siltākais šī pēdējā gadsimta laikā kopš Šveices novērojumus un to augstumu trūkumu jūt arī datos, kas ir tādi vienkāršāku uz ādas, saprotam, augstākais rīts pagājušajā gadā bija ar mīnus 26 grādiem Vidzemes augstienē. Un, ziniet, Latvijas ziemā tomēr mīnus 26 grādi nav nekāds diži bargais sals. Un arī tagad ir uznācis augstuma vilnis, bet nu, tie ir tikai ap mīnus 20 grādiem tajos pašos zosēnos, jo projām nu, jau būs 11 gadi, kā mīnus 30 grādu sals nemaz nav redzēts, lai gan pagājušajā gadsimtā bija katru otrā ziema ar mīnus 30, 35, pa 40 grādiem zem nu. Zem nulas, un arī augstuma un karstuma rekorda tā attiecība jau vairākus gadus ir pagājušā gadā 270 dažādi lielāki, mazāk mēroga karstuma rekordi un 60 augstuma rekordi. Nu, tendence uz dēlnes. Jā, tendence uz dēlnes. Tāds intensīvs gadu kopsavilkums. Raibs. Toms dažās minūtēs. Viss gadu ietēja. Par turpmāko, ja runājam, tāds augstuma pastiprināšanas režīms tagad ir ieslēgts. Lielais slēdzis janvārim ir bijis. Ja? Šāds Kailsals. Cik ilgi turpināsies un vai kādas postījumas tas arī var nest lauksaimniecībā sevišķi? Jā, nu, izskatās, ka šis būs lielākais Kailsals. Kopš es paskatījos arhīvos 14. 15. Gadā bija divas ziemas
ziemas pēc kārtas, kad izsala ziemā šis jau šobrīd izskatās iespaidīgāks nekā tajos gados piedzīvotie. Tā ka postījumi, diemžēl, bet noteikti būs. Un ne tikai ziemājiem, es domāju, arī mazdārziņu īpašniekiem jo, un augļu audzētājiem, jo arī augļu kokiem šāds sals jau ir bīstams. Protams, eksotiskākiem persiki, aprikozes, kas un tagad dārzos ir parādījies, būs bēdīgi. Ogulājiem, tāpat vīnogām, dažādām eksotiskākām šķirnēm. Ja nu kaut ko vēl var sasekt, varbūt, ka var, bet es domāju, ka nu jau būs par vēlu, jo visa nedēļa būs ar kailsalu. Sniegs neko nesasegs, nepalīdzēs. Nē, nedēļas otrajā pusē maz lietiņa, tāds simbolisks parādīsies. Ceturtdien, piekdien, varbūt vidzemē Latgalē kaut kur 1-2 centimetri. Nu, tā nav tāda sedziņa ar garu. Tā nav tāda sedziņa, kas glābs. Un kas būtiski, gaiss ir ļoti savs atšķirībā no tā augstuma, kas bija ziemas sākumā decembrī, kad bija gan sals, gan sniga un sniga nespēja tīrīt, tad šī gaisma ir ļoti sausa. Un, piemēram, šobrīd ārā relatīvais gaisa mitrums ir 70-80%. Es tagad neieslīgšu tur fizikālās detaļās par gaisa īpašībām, bet tad, kad to augsto gaisu ielaižu telpās un izvēdināt telpas noteikti vajag, tad sasildot šo ārā gaisu līdz istabas temperatūrai, relatīvais gaisa mitrums samazinās līdz 10-20%. Procentiem, tas ir ārkārtīgi sauss. Mums izkalsta elpceļi, mēs kļūstam uzņēmīgāki pret visām slimībām, tā ka, ja nu ir iespēja, tad telpās gaišajās dienās šundēļ ir jāmitrina, tas būs ļoti, ļoti sauss. Mm-hmm. Un par upēm runājot, ūdens līmenis beidzot visās upēs sāk pazemināties, bet tā kā veidojas ledus, jo piemēram Salacā ir pie Mazsalacas izveidojies viens ledus sastrēgums, kas īslaicīgi palielina ūdens līmeni un dažās citās Latvijas upēs arī tas var atkārtoties, bet nu šis stabilais noturīgais sals izskatās pozitīvi skatoties uz Daugavu. Nu ir cerības, ka šīs nedēļas laikā Daugava pārvilksies ar stabilu ledus kārtu, neveidosies vairs vižņi, neveidosies vižņi un sastrēgums, kas bija iemesls pagājušās ziemas lielajiem plūdiem. Nu, jācer, ka tā notiks, tas ir ticamākais scenārijs. Un vēl viens elektrības cenas līdz ar augstumu ir sākušas biržas cenas kāpt augšā, jo pieprasījums ir pieaudzis, bet par laimi netipiski Baltijas jūras reģionā, bet augstums nāk ar vēju, līdz ar to vēja enerģija tiek saražota pietiekamā apjomā, lai tie pīķi nebūtu ļoti lieli, jo uz augstumu viļņiem, kad vēl nav arī vēja, tad cenas parasti ir ļoti, ļoti augsts. Šoreiz iztās nedēļas otrajā pusē pat kļūs vēl vējaināks, kas, protams, nav iepriecinoši mums pašiem, jo, man liekas, tas kā pirksti sals, izejot ārā vienā minūtē jau spēj nosalt, ir ļoti, ļoti augsts jāģērbs silti. Klausies, tad, nu, bet cik ilgi tam ir šitā salsem un cik ilgi būs jāģērbjās? Nu, līdz maijam droši vien. Bet nē, šī augstuma viļņa vismaz tāda īslaicīga pierimšana, ja ne pavisam beigas nākamās nedēļas sākumā. Īslaicīgi tuvu nulē būsim, vismaz īslaicīgi šobrīd izskatās uz dažām dienām. Vismaz. Nu, ko, paldies Tom. Meteo, geogrāfija, ekonomika, enerģētika, viss kopā vienā lielā tā ekspertīzes kamolā. Paldies, ka atnāc šorīt. Paldies.